Labdien, labdien, prezident, kungs un kundze. Labdien, godātie dāmas un kungi. Vēl nedaudz savīgnots esmu par to, kā redzēju tikko savu mammu, savu auģu mammu Māriju. Man ir patiesi prieks par to, ka es viņas acīs redzu prieku asaras. Es atnāku šeit, lai pastāstītu par savu pieredzi. Respektīvi par savu pieredzi un par to, kāpēc es to daru. Man ir par to grūti runāt, bet ja es tādā veidā varu palīdzēt, ja es varu palīdzēt atvērt acis, tad tas ir tas, ko es vēlos darīt. Jo es zinu, cik ir svarīga tā mīlestība un cik ir svarīga augt ģimene. Es vēl no pašas mazotnes jau, es mammu zaudēju, kad man bija 3 mēneši, viņa cieta autokatastrofā. Un mans tēvs salūs pēc tā, tas bija ļoti liels, tā viņam bija ļoti liela traģēdija. Līdz par to, ka viņš nebija gana spēcīgs, viņš nevarēja par mani parūpēties tajā brīdī. Un es vienalga viņam piedodu un es mīlu viņu. Es uzaugu pie vecacākiem līdz 11 gada vecumā. Mēs bijām daudz bērnu ģimene. Un mēs bijām finansiski diezgan nestabili. Mēs gājām cauri grūtībām līdz par to, ka vecai mammai arī bija grūti tikt pāri meitas nāvei. Mums ļoti smagi gāja. Es biju piedzīvojis gan nabadzību, gan brīžu, kad vecāki, tā kā es izteikšos tā, noraujās no ķēdes. Un es biju pieredzējis gan alkoholu, gan vardarbību. Es tam visam gāju cauri, bet mums visiem sanāk kļūdīties. Mums visiem ir sanāk zaudēt kaut ko dzīvē darbu, kas mums liek nolaist rokām, bet tas svarīgākais ir tā kopā būšana, tas atbalsts un tas, kad mēs spējam viens otram palīdzēt. Pēc 11 gadu vecuma, kad vecām man vairs nevarēja par mani parūpēties, es sastapu šo brīnišķīgo cilvēku, šo brīnišķīgo ģimeni, pie kuras es uzaugu pēc tam. Tā ir Ārijas Martukāns ģimene. Viņa ir mana mamma. Paldies viņai, paldies ģimenei par to, ka viņi man atbalstīja. Es nepiedzīvoju bērnībā to materiālu, man nevarēja nopirkt to, ko es gribēju rīteni, es gribēju savus stīlīgu foršu apģērbu, lai skolā par mani neņirgātos, lai es nejustu kaut kādā veidā diskrimināciju, bet es ar to visu varēju sadzīvot. Arī pēc tam es braucu pie vecasākiem regulāri ciemos, es sapratu, ka es tur nevaru turpināt dzīvot, jo apsāki bija diezgan smagi, bet es vienalga viņu smīlu un viņi centās manis dēļ un tas, cik ļoti es piedzīvoju, cik šiem cilvēkiem es esmu bijis svarīgs, cik es esmu bijis svarīgs saviem vecvecākiem, cik es esmu bijis svarīgs saviem draugiem, savai auģu ģimenei. Tas, cik ļoti cilvēki mani mīlē, tas ir devis man motivāciju sevi dzīvē pierādīt un palīdzēt arī citiem. Iet pretī saviem sapņiem, iet pretī saviem mērķiem. Un tas, kāpēc es esmu gatavs par to runāt. Jo, kā jau mums te minēja, ir vēl pusotras tūkstots bērni, kas dzīvo bērnamos un varbūt to, ko es piedzīvos es, viņi iespējams nekad nepiedzīvos. Es saprotu, ka visi nevar adoptēt auģu bērnus. Bet ja tiešām mūsu mērķis ir viņiem palīdzēt kaut uzklausīt, dzīvot ar labāk domāt par viņiem, vēlēt visu to labāko uzklausīt, aprunāties, palīdzēt tiešām, lai mēs, ja tas būs mūsu mērķis un mēs būsim uzdevumu augstumos, tad ticat man, mums būs ļoti spoža nākotnes ar bērniem, kas būs mīlēts, un viņi mīlēs jūs tikpat stipri. Tāpēc es aicinu, šeit klātesošajos ir bērni, kuriem ir sirsniņas, paceļam tās sirsniņas gaisā un iedodam tiem pieaugušajiem, tiem klātesošajiem, kas šeit ir, lai motivētu viņus, lai viņi ieklausās, atbalsta un dara un palīdz tiem un dod mīlestību tiem bērniem, kam viņus trūks. Paldies! Tas, ko es jau sākotnē minēju, tas, kāpēc šeit būtu man ir patiesi prieks un tas, kāpēc man ir tik ļoti svarīgi iesaistīties, runāt un censties atvērt acis tiem cilvēkiem, kas to vēl nav izdarījuši. Es zinu, cik šī mīlestība ir būtiska un es zinu to, cik, ja tie bērni to piedzīvos, es zinu, cik tas būs daudz
Un es zinu to, ka mana mamma, tas tā nebija plānos, viņa negribēja mani atstāt. Bet nekad dzīvē nenotiek tā, kā tu to vēlies. Vienmēr kaut kas atgadās, bet nāk kaut kas jauns un kaut kas varbūt tik pat spēcīgs. Zaudējums ir daļa no uzvaras. Un es zinu, ka es dzīvoju savu dzīvi, mani mērķi ir tādi. Es gribu pilnveidot sevi, iet pretī saviem sakņiem tā, lai tie cilvēki, kas mani mīl, un mana mamma, lai viņa lepotos ar mani. Un tas arī ir viss. Paldies jums un atveriet tāds. Paldies.